Šodien uzrunājot jūs Latvijas Republikas parlamentu vārdā, es vēlos uzsvert, cik privileģēti mēs esam sagaidīt savas brīvas un neatkarīgas valsts simtsgadi. Mēs esam izredzēti, jo varam brīvi veidot savu valsti. Varam brīvi izteikties, brīvi kopt savu valodu, kultūru un dzīvesdziņu, varam būt pārliecināti par savu neapšaubāmu piederību rietumu ģeopolitiskai un kultūras telpai. Mums ir ļauts dzīvot nacionālā, demokrātiskā, tiesiskā un parlamentārā valstī, kur vara pieder tautai. Mēs esam saimnieki savā zemē, un Latvijas valstiskums sen vairs nav nevienam jāpierāda. Ir svarīgi, ka Latvijas simtsgadi, ko sagaidīsim kā krāšņas mūsu valsts dzimšanas dienas svinības, ietver šo mūsu valstiskumu simbolisko jēgu. Lai vērtības, kas liktas 1918. Gada 18. Novembrī dibinātās Latvijas pamatos un izsaka mūsu valsts un tautas pastāvēšanas būtību, ir vienmēr aktuālas, dzīvas un klātesošas. Latvijas simtsgadē ir jākļūst par tiltu, kas saista Latvijas valstiskumu pagātni, tagadni un nākotni. Lai ik brīdis Latvijas vēsturē mūs arvien ciešāk vieno kopīgā apziņā un pārliecībā, ka Latvijas tautai nav augstākas vērtības par savu valsti. Aizvadītajos 96. Gados vairāk kārt pārbaudīt gan Latvijas valstiskuma ideja, gan tautas pārliecība un ticība tai. Pārdzīvojis Bermontiādas lielgabalu dārdus un valstiskuma pārāvumu padomju okupācijas gados, tā ar jaunu un neapturumu spēku uzliesmoja atmodas laikā. Ik brīdis Latvijas vēsturē, kas pārbaudīs tautas ticību savai valstī, sabiedrības apziņā vēl jau vairāk nostiprināja apziņu, ka patiesi brīva ir tā tauta, kas pati lemj savu likteni. Mēs ikdienas veidojam savu valsti. Sagaidot Latvijas simtsgadi, domājot par tās nākotni, mēs redzam ekonomiski attīstītu, plaukstošu valsti, kurā tauta dzīvo labklājībā. Mēs redzam spēcīgas, kuplas un nodrošinātas ģimenes, izglītotas un konkrēti spējīgas ļaudis, jaunas darba vietas un attīstītu uzņēmēju darbību. Mēs redzam ļaudis atgriežamies mūsu valstī, attīstāmies ar pašu darbu un pašu talantu palīdzību. Mēs redzam Latvijas kā zaļas valsts priekšrocības un šo vērtību saglabāšanu nākamajām paudzēm. Šīs lielās vēlmes iespējams īstenot tikai visiem kopā, kopīgi vienojoties un kopīgi strādājot, un nešķeļoties sīkos strīdos, sīkās lietās, sīkos pašmērķos. Tikai no mums pašiem ir atkarīgs, kādu Latviju nodosim savu bērnu un bērnu bērnu rokās. Tā ir 1918. Gada 18. Novembrī dibinātās Latvijas mantinieku rokās.